Re, viss ēters ir te! Mīlestība pret ģimeni, ceļojumiem auto. Tie ir daži no veidiem, kā var mīlēt. Rīgas mākslas telpā šobrīd apkopotas dažādās izpausmes, parādotās vizuālajos materiālos. Rīgas fotogrāfijas bienāle 2022 kopējais šīs te tēma vai topiks ir izolācija. Tad tomēr tiek skatīts ne tik daudz tas tradicionālais ceļš, bet tieši tas alternatīvais, ja, tāds, kur ir privāta persona, krāj tādu, kas, teiksim, tas pamestais, atrastais. Andrejam ir šīs te padomu laika attēls atrastais. Irēne ir atkal fotokartiņas, kas ir 20. Gadsimta sākums. Nu, un Balderājas grupas ir atkal šīs te Rietuma Eiropas pagājušā gadsimta 50. 60. Gadu atkal privātais arhīvs. Andrejs Strokina fotogrāfiju arhīvā redzama padomju auto, kuri bija kļuvuši gandrīz kā ģimenes locekļi. Irēna Bužinska savukārt kolekcionē kartītes, kuras kādreiz tika sūtītas kā, piemēram, mīlestības sveicieni. Savukārt Balderājas grupas atrastais parāda kādas Rietuma Eiropas ģimenes privāto pieredzi, par kuru nevarēja uzzināt padomju laika Latvijā. Tā teikt, tas aizliegtais savā laikā, par ko padomu cilvēki, tā kā domāja, cik tur rietumos ir jauki. Viena no izstādes kolekcijām, kas sniedz priekšstatu par pasauli noteiktā laika posmā, ir dažādās kartītes. Man ir šeit divi laiki, tātad ir gadsimta pats sākums, Jugendstil laiks, un no kolekcionēšanas viedokļa pasakājums laiks ir ārdeko 20. Gadi, 30. Gadu, kad sākums. Pie šādu materiālu kolekcionēšanas viņi nonāca nejauši. Tomēr šobrīd viņas krājumus papildina dažādas kartītes, piemēram tādas, kas parāda sievietes lomu, fotomontāžas aizsākums, ir ar zeltījumiem, gliteriem un pat īstiem matiem. Līdz 1906. Gadam apmēram paskartes otrajā pusē nebija dalījums ar strīpu, adresei un tekstam. Tādēļ ļoti daudziem cilvēkiem viņi bija spiesti rakstīt šo savu tekstu vai ziņojumu uz atklātnes priekšpuses. Interesentiem gan par kartītēm, gan fotogrāfijām būs iespēja uzzināt plašāk lekcijā 30. Jūnijā. Masu fotogrāfija un amatieru fotogrāfija, viņai vajag būt fotogrāfijas vēstures sastāvdaļai. Una Zvejniece, Andris Sarma, Latvijas televīzija.